Pēc trim mēnešiem uz šīs skatuves stāvēs desmitiem kori no visas Latvijas. Bet skatītāji rindās būs tie tūkstoši laimīgo, kuriem izdevies tikt pie biļetēm. Ja viņu vidū būs turisti no ārzemēm, tad lielākoties tādi, kuri par mūsu valsts vērienīgāko kultūras notikumu uzzinājuši no saviem latviešu draugiem. Iemesls, kāpēc Latvija uz dziesmu svētkiem īpaši neaicina turistus no visas pasaules, ir biļešu tirzniecības ierobežojumi. Svētku organizatori par prioritāti uzskata vietējo publiku, un turisma aģentūrām nav iespējas pirkt biļetes vairumā. Šajā sezonā ārvalstu viesus Rīgā tomēr gaida uz vairākiem vērienīgiem pasākumiem, lielākoties gan tie saistīti ar sportu. Tūlīt maijā maratons, pēc tam uzreiz hokeja čempionāts, vasarā pozitīvus, un pašā turisma sezonas nogalē pasaules skriešanas čempionāts. Skaidrs, ka dziesmu svētkus atsevišķi mēs kā turisma produktu nereklamējam, jo nu, tur ir šis biļešu jautājums, bet dziesmu svētki tāpat tās atved ļoti lielu skaitu, īpaši latviešu diasporu, Rīgas vasaras kultūras programma, kas arī vasarā mums ir viens no tādiem elementiem, ko mēs izmantojām Rīgas komunikācijā turistu piesaistē. Vējainā sestdienas dienā Vecrīgā pie slavenajiem Brēmenes muzikantiem sastopam turistus, kuri Latvijā ieradušies tikai uz nedēļas nogali, bez iepriekš nopirktām biļetēm uz kādu pasākumu. Mēs runājām ar draugiem, un viņi ieteica apmeklēt Nacionālo bibliotēku, ko mēs vakar arī izdarījām, un mums ļoti patika. Pandēmijas un citu faktoru ietekmē Latvijā pieaudzis turistu skaits no kaimiņu valstīm Lietuvas un Igaunijas. Visbiežākais lietuviešu un igauņu galamērķis ir Vecrīga un Rīgas klusais centrs. Lietuvieši brauc arī uz Liepāju, Ventspili un Rundāles pili, igauņi iecienījuši Sigūdu un Cēsis. Viens no svarīgākajiem kultūras turistu galamērķiem jau gadiem ir Nacionālā opera un balets. Aktīvākie izrāžu apmeklētāji – lietuvieši. Cilvēkiem ļoti patīk braukt uz Latviju. Ir daudz interesantu vietu – Gaujas, Ķemerus, Līteres nacionālie parki. Rudens un ziemas sezonā mums ļoti patīk braukt uz jūsu operu un baletu. Ēka ir ļoti skaista un brīnišķīgs repertuārs. Ārvalstu turisti ir aptuveni 29% no visas auditorijas, kas ir diezgan līdzīgs tajā pirms Covid situācijai. Tradicionāli tas, uz ko brauc visvairāk, ir decembrī, kad ir Rīgas loži un gadumijas koncerti un Rīgas operas festivāls, kas ir jūnijā. Aizbraucot uz citām Eiropas valstīm, jūs neredzēsiet milzīgas vidas reklāmas ar aicinājumu apmeklēt Latviju. Mēs vairāk izmantojam sociālos mēdījus, strādājam ar starptautiskiem mēdījiem, cenšamies izpelnīties kritiķu atzinību un iekļūt starptautiskos topos. Šādu taktiku izmanto arī festivāls Pozitīvus, kas pērn pārcēlās uz galvaspilsētu un ieguva Rīgas domas atbalstu. Ārzemnieki ir aptuveni trešā daļa festivāla viesu. Lielajos mēdījos ir kaut kādi vasaras festivāla apskati, nu, tajos noteikti būtu pieminēti. Un tad mēs mēģinām veidot to publicitāti pēc festivāla, kas ir recenzijas un festivāla apskati. Pagājušajā gadā uzstājās šie galvenie mākslinieki. Viņi savos sociālajos iemiņu šo festivālu, nu, ieliek fragmentus no uzstāšanās. Tā redzamība vai ekspozīcija, ko iegūst, piemēram, pēc tās vienas Megandis Stelionas uzstāšanās pagājušā gadā, viņa tāda, kādu tu nevar nopirkt, nu, ne ar kādu naudu. Būtisku atspērienu Pozitīvus rīkošanā deva Latvijas investīciju un attīstības aģentūras programma, kas palīdz sporta, kultūras pasākumu un izstāžu rīkotājiem finansēt starptautiskas mārketinga kampaņas. Finansējumu piešķir pēc pasākuma atkarībā no ārzemnieku skaita. Piemēram, piesaistot 500 ārzemju viesus var cerēt uz 50 000 eiro, bet 200 tūkstošus var saņemt jau uz pasākumu atbrauc 3 000 ārzemnieku. Būtisks nosacījums – pasākumam jāielikst vismaz 2 dienas, lai ceļotāji Latvijā paliek arī pa nakti. Pagājušajā gadā, nu, teiksim, no tiem pasākumiem, ko Lija atbalstīja, apmeklētāju skaits no ārvalstīm bija apmēram 25 tūkstoši, tad mēs reiķinājām, ka tie ieņēmumi ir nu, ne mazāk kā 10 miljonu eiro. Tas ieguldījums pret to atdevi ir par labu šādām te arī atbalsta programmām. Valsts mēroga mārketinga aktivitātēm šogad prioritāte ir Vācijas tirgus, kur tiek īstenota reklāmas kampaņa, akcentējot arī kultūras turismu. Tas vēlējums būtu droši vairāk lielāku šo te ambīciju, jo pasākumi mums ir pietiekoši labi un kvalitatīvi, bet, nu, lai viņu padarītu starptautiski, ir jābūt arī pietiekoši lielai šī organizatora vēlmei un iniciatīvai. Ilva Everta, Raimonds Rumba, Mikola Bastandžijevs, Zigur Ceicēns, Latvijas televīzija.